14. novembrī 7. vakarā Tukuma ledus hallē notiks viens no aizraujošākajiem cīņu šoviem Latvijā. Milžu cīņas 4. Cīņas tiks aizvadītas pēc K1, MMA un boksa noteikumiem. Pasākumā piedalīsies sportisti no Kanādas, Francijas, Krievijas, Norvēģijas, Uzbekistānas, Monako, Lietuvas un Latvijas. Pasākumu ietvaros tiks izcīnīta Latvijas vieglā svara MMA čempiona josta, par kuru ringā sitīsies Roberts Skuiņš pret Mihailu Zabājevu. Pasākumu īpašais viesis – pasaules K1 Grand Prix čempions Jerome Lebaner. Biļetes var iegādāties Tukuma ledus hallē. Pasākuma ģenerālsponsors – profesionālās kosmētikas veikalu tīkls Canela.